Uzņēmums Daugavpils satiksme parakstīja teju 5 miljonu vērtu līgumu ar Lietuvas uzņēmumu Railvet par jauno tramvaju vagonu iegādi. Izsludinātajā konkursā par tramvaju piegādi savus pieteikumus iesniedza divi dalībnieki. Par uzvarētāju tika atzīta SIA Railvet, kura piedāvāja Tveres vagonbūves rūpnīcas tramvajus par 511 tūkstošiem eiro gabalā, un SIA Virtus SV, kura piedāvāja Baltkrievu Belkomunu mašrūpnīcas tramvajus par 260 tūkstošiem eiro gabalā. Tas bija jau trešais pēc kartas iepirkums, un diemžēl, kāpēc nepiedalījies tādi pārstāvīga Škoda, sakarā ar to, ka tas piešķirtais finansējums no valsts, no Eiropas struktūra fondiem, viņš bija ierobežots, un pat cik pretendenti zinot par piešķirto finansējumu, viņi apzināti nepiedalās iepirkumos. Pamatojoties uz līguma nosacījumiem, Lietuvas uzņēmums piegādās 8-4 uz Citystar modeļa tramvaju vagonus. Daugavpils satiksmes valdes loceklis Romans Savickis skaidro, ka jaunajiem tramvajiem būs jauns elektronisks un elektrisks aprīkojums, kā arī zemegrīda. Viņš uzsver, ka līgumā ir atrunāta arī uzņēmuma tramvaju vadītāju apmācība. Šo modeli mēs nekad neesam līdz šī brīdim izmantojuši. Tas ir diezgan jauns modelis, kas jau ir palaists arī ražošanā. Pašlaik man ir zināms, ka Maskavas pilsēta ir noslēgus līgumu ar šo ražotāju par 900 vagonu piegādi uz Maskavu. Tie ir vagoni, kas brauks nevis ar stieni, bet ar pantografu. Un tur noteikti ir jābūt apmācībai. Un treškārt, tā ir apmācība mūsu remontu darbiniekiem, kas pēc līguma, pēc garantijas pabeigšanas, viņi paši remontē šos vagonus. Jaunie tramvaji būtiski uzlabos Daugavpils satiksmes esošo ritošo sastāvu, taču pagaidām runāt par tā pilnīgu atjaunošanu ir par agru. Pilsētas vadība cer, ka ar laiku pilsētas ielās kursēs moderns un vidēji draudzīgs sabiedriskais transports. Cerams, ka turpmākojos gados tomēr Eiropas struktūra fondi arī strādās šajā virzienā, lai pašvaldības varētu saņemt draudzīgu videi autotransportu vai tramvaju vagonus vai autobusus, lai tomēr mēs ar laiku ietu uz priekšu un izmantotu populārāko autotransportu ne tikai mūsu valstī, bet arī Eiropā. Pirmie 4 tramvaji Daugavpilī tiks piegādāti jau pēc 7 mēnešiem.